Asi Graulīte. Lūdzu skatīt. Pirmajā stāv Beethovenis Kristis Čāsu, vadītāja Līna Daugula Riņša. Pirmajā stāv Beethovenis Saula, vadītāja Dace Šunce. Un šīdienas gavernieki kultūras un daudzas mākslas centra Ritums vidējās paudzes dēļ Baltijas Rits. Koncertmeistars ar Jāna Rudzuka, repetitors Jūris Koguls, balletmeistars Ignis Ančans un mākslinieks vadītājs Raimons Zinters. Aicinājums uz skatuves. Domas kultūras un daudzas mākslas centra Ritums direktore Līga Lukašunas. Labvakar skatītāji, labvakar mīļie dejotāji. Visupirms, kā jau vienā jubilējā, šodien, kad mēs to nepieminējām, tad šis ir jubilējas koncerts. Kultūras un daudzas mākslas centra Ritums vārdā mēs gribam teikt daudz laimes dzimšanas dienā. Un svinēt ir labāk, vēlāk nekā nekā. Un kā jau dzimšanas dienā nekad neiztiek bez dāvinām. Un kultūras centrs Ritums jums dāvina fotosesiju pie fotogrāfa Jāņa Romanovska, kas šodien bija kopā arī ar mums un iemūžināja šo skaisto koncertu, lai jūs iemūžinātu sevi skaisti, droši vien pēc dziesmu un deju svētkiem. Un tad, kad mēs tikāmies iepriekšējo reizi jubilējā, tas bija Verdi kultūras centrā, un šodien es tā padomāju, kas tad ir mainījies. Īstenībā ir mainījies ļoti daudz, kas ir mainījies jūsu nosaukums, ir mainīsies jūsu mājvieta, kas tagad ir palikusi tāda stabilāka un ērtāka. Un droši vien, ka liels paldies ir jāsaka jūsu diviem maziem gariņiem, kuri ikdienā dara ļoti daudz, lai jūs kā kolektīvs augtu, lai jūs sasniegtu arvien labākus rezultātus un attīstītos. Tādēļ ļoti liels paldies un sirsnīgs sveiciens kolektīva vadītājiem Raimondam Dzintaram, arī no Latvijas Nacionālā kultūras centra un Izglītības kultūras un sporta departamenta. Un otrs paldies noteikti Danai, kas reizi mēnesī mums pienesa ziņas par to, kā tad Ritam mēģināja mums iet. Un paldies par viņas darbi, un paldies par visu, ko viņa dara ar jums kopā mēģinājumās.
tiešām gribētu. Pirmām kārtām mēs sakam paldies ikvienam dejotājam, arī jūsu draugiem, bet ir daži dalībnieki, kurus mēs tā īpaši, tā ir tā mūsu tradīcija, ka kolektīvi jubilējās, mēs īpaši cilvēkam tos dalībniekus, kas nu to iepriekšējo 5 gadu laikā ir īpaši darījuši kaut ko kolektīvu attīstībā. Tādēļ došu vārdu kolēģiem, kurus arī cilvēkās dažus no jums. Latvijas Nacionālā kultūras centra vārdā vēlos pasniegt atzinību kultūras un tautas mākslas centra ritums vidējās paudzes dēļ kolektīvi Rītas dejotājai Gundegai Bibisānei. Par aktīvi darbošu titulību kolektīvi radībā jums Borisā Pagatīs Vidējās paudzes dēļ kolektīvi Rītas dejotājai Zandai Galvānei. Un pats seko izglītības kultūras un sporta departamenta pateicības raksti. Arī kultūras un tautas mākslas centra diktums vidējās paudzes dēļ kolektīvi Rītas dalībniecēm. Sanitai Šrīpiņai par aktīvu darbību sveikot kolektīvu Rītas dejotājai. Lūdzu, kādu vidējās paudzes dēļ kolektīvu Rītas dalībniekam Māri Volosovski par aktīvu darbību sveikot kolektīvu Rītas dejotājai. Īpašās kultūras un tautas mākslas centra ritums atzinības. Vidējās paudzes dēļ kolektīvi Rītas dalībniekam Andrim Auniņam par tautas dēļ tradīcijas turpināšanu, ieguldījumu kolektīvi darbu vidas sakārtošanā un radīšanā koncertā. Atzinību dalībniecē Laurai Pirso tautas dēļ tradīcijas turpināšanu un būtas ieguldījumu kolektīvi attīstību. Lielu paldies teikt Jurim Gogolim par ieguldīto darbu, jubilēs koncertu apšanā un sadarbību un visu, visu pārējiem. Paldies! Tiešām no sirds paldies jums par ļoti skaisto koncertu un tad, lai tas mūžīgais dzinējs, kas ir iedarbināts un tādās pilnās parāgus jūlijā, lai tas nekad neapstājas un lai jums ir jautrs, Vakar turpinājums. Paldies! Paldies, Vītumā! Vārds sveicēja! Brīvais mikrofons! Lūdzu! Labvakar, jubilāri! Labvakar, visi skatītāji!